Skutelis ir studijā. Vērīga acu lieciniece, Nacionālās apvienības deputātā Jāņa Dombravas māte Elita Dombrava vēsta par policijas nevērīgo rīcību. Muciniekos imigranti aplaupījuši meiteni. Dombravas kundzei pat izdevies noķert bezkoņus fotogrāfijā. Bet policijai redz šobrīd svarīgākas lietas darāmas. Wow! Paskatīsimies vēlreiz šo bildi. Facebook ziņu ar 69 tūkstošiem šēru par nelietīgo Daešu kaujinieku, kurš maskējies par bēgli iekļūst Eiropā ar visu savu bezkaunīgo thank you zaļā fona. Šausmas! It kā šķiet. Bet, ja tā rūpīgi padomā, pēc kādām pazīmēm mēs varam pateikt, ka cilvēks attālā pa kreisi patiešām ir terorists. Tā pa īstam uz to norāda tikai teksts pie šēra Facebookā. Atcerieties šo džeku, pirms gada viņš pozēja ISIS fotogrāfijās, tagad viņš ir bēglis, cik mēs esam lēticīgi. Lai arī vispār neatceros, bet pie vārdiem atceries šo džeku, es uzreiz padomāju, nu jā, es laikam atceros, bet patiesībā nē. Tas nekas, ka puika patiesībā cīnījies Sīrijā mērenās opozīcijas spēkos tajā pusē, kura karo gan pret Asadu, gan pret Daešu. Bet, kurš tad ies pārbaudīt tādus sīkumus? Arābs ar automātu rokās ir un paliek arābs ar automātu rokās. Taisnības labad jāpiebilst, ka šo bilžu ievietotais Facebook ir atvainojies. Viņš fotogrāfijas esot izkopējis no kāda Twitter konta, nezinot to īsto nozīmi. Malacis. Malacis. Bravo, bravo. Visi mūsu aplausi jums.